Visiem čau, čau, čau. Nu, ko? Paņēmam šādu steiku. Dzieties, tas ir Dienvidu Amerika. No Dienvidu Amerikas atceļojusi gaļiņa. Jā, mēs izdomājam, ko mēs vienā dienā ēdīsim, ko tad svēkus mēs nevaram. Mums tagad atvaļinājums, jo mēs sevi lutināsim ar pašu taisītu ēdienu. Jā, katru dienu mēs varam lutināt. Jā, to pieēdīsies jaunā gadā. Pakustēties nevarēs. Jā, un priekškam tam mums ir atvaļinājums, jo darba dienā īstā, godīgi sakot, ar to ēst taisīšana ir tā kā ir. Nu, ko slēdzam iekšā? Ui, jo, heidi, viņu jau rozete arī jāiespraužu dažreiz. Jā. Nu, ko spraužam? Rozete uzspiežam, un šitas jau skaitās mums gaļas gabals, un aiziet, lai sildās. Jā, lielopu gaļa. Nu, jau zināms, no kura varbūt no pašiem dienvidiem, kur tas bulīts ir bandījies, pa kādiem džungļiem. Fermā, varbūt brīvdabā, ja heidi. Audz dziedā viņu masējuši, jā. Mocertu klausījies. Nu, laikam būs. Sākumie mirgot. Jā, tagad viņi saka, lūdzu ielieciet. Jā, nu tādu gaļu jau var parastu dakšiņu neliks. Jā, tur jau jāņem ir tādu, zinieties. Un dzieties, Jā. Jā, paskatīt. Viss tas neko. Un taisam šie. Un tālāk jau process notiek viss pats par sevi. Mainās. Nevajadzies. Līdz maksimālam laidīsim līdz vēl done. Nevis kā pagājušreiz. O, šo iet no šitā ārā. O. Nu, viņš tagad aiziet jau uz medium. Palūrēsim. Bet vēl mazliet. Manā šis iekala līdz lejai. Nu, laidīsim tālāk. Jā, cīņi, ievērtē. Bet viņš jau pats taisa to tur stiprumu. Labi. Tie viņš pateica mazliet vēl piecept. Jā. Viņai nepatīk, ka tiek asins pa zobiem. Neesi vampīrs. Vēl ne. Vēl nesūc asinis, ko? Nu, ko? Pasties, oj, sāk smaržot. Šo aiziet uz sarkano. Es domāju, ka ir labs. Nu, nāc ievērt. Te man jau vajag vizuāli. Jā. Davai, ka es pārgriezīšu. Nu, ko es ņemšu? Viežās viegli. Oj, heidi, viņš ir mīgs, cik. Nu? Es paņēmu savu gabaliņu šitādi, viņš tāds sarkanīgs, bet nu, kā saka, man sieviņš turpinās cept sev, viņa pateica, ka nē, vēl pātru. Tā kā kaut kā tā. Vēš no sākuma pašu gaļiņu. Griežās ļoti mīgsni. Man garšo. Mani piparots. Ir mazliet piparots. Ļoti labs. Nu, iedos. Jā, piparots.
Padod man salātiņu. Man nav kaifa bija. Tomātiņi sagriezti, marinēti gurķi un parastie gurķi. Pipuli. Garšīgi? Ko? Garšīgi. Gribi? Jā. Nā. Labi. Mēģināsim. Vienkārši labi. Nu, kas tas mums ir palālīgi? Vademburgeri. Nu, nu, ko, gaļiņa gatava? Man patīk. Meitei. Jā, nav slikti. Mazliet pa daudz, sieviņš pa daudz. Uztaisie. Man tieši pašā laikā. Viņam jābūt katram savs. Jā, tā kā ēdam dienvidu. Amerikas bulīti. Dzeram Ladenburgu salu. Fantastika. Man patīk.